Referāta tēma ir Raiņa intelektuālais mantojums 21. Gadsimtā. Iespējams, ka ir nepieciešams paskaidrot epitets intelektuālais, kādā nozīmē mēs viņu izmantosim, par ko būs runa. Dzēja, proza, dramaturģija iedarbojās uz mums, uz mantojumu saņēmējiem, protams, ar saviem tēliem. Intelektuālais mantojums darbojas ar prāta spriedumiem, ar zinātnisku, kā teikt, zinātnisku pieju, kas ir veidots, iedarbojas, protams, ar intelektuālo spēku, ar gudrību savu, ar domas dziļumu, domas vērienu. Rainis ir viens no dziļākajiem latviešu nacionālās domas izteicējiem. Viens no dziļākajiem latviešu nacionālās domas izteicējiem un viens no dziļākajiem un kā teikt, tādiem pirmajiem un konsekventākajiem arī Latvijas valsts idejas ietekmīgākajiem paudējiem. Pirmkārt, runājot par Raiņa intelektuālajiem uzskatiem un visu to, kas mums šodien var noderēt, ir jaņem vērā viņa attieksme pret pašiem būtiskākiem jautājumiem cilvēku dzīvē. Noteikti ir jārunā par cilvēces dzinēju spēkiem. Tātad par to spēku, kas virza cilvēci, kas uz kā cilvēce balstās, uz kā cilvēce ir balstījusies agrāk, un uz kā cilvēce, protams, balstīsies arī turpmāk. Runa ir tātad par sekojošiem dzinēju spēkiem, cilvēces dzinēju spēkiem. Pirmkārt un galvenokārt Raiņa ieskatā, svarīgākais dzinēju spēks, pirmais varētu teikt tā, ja šeit gribam izveidot kaut kādu hierarhiju, ir, protams, garīgums. Garīgums ir. Garīgums tas ir vissvarīgākais cilvēka, kā teikt, elements, cilvēka darbības, uzvedības, komunikācijas pamats, garīgums. Tālāk noteikti seko mīla, pēc tam seko māksla, pēc tam seko garīgā kultūra un noteikti šajā grupā, vadošajā grupā ietilpst arī izglītība. Rainis sevi uzskatīja ne tikai par dzejnieku, ģēniju dzejnieku, bet Rainis sevi uzskatīja arī par ideologu, par politiķu. Izsakoties par ideoloģiski politiskajiem jautājumiem, visu šos jautājumus vērtē no tā, ko mēs jau minējam, no galvenajiem dzinējspēkiem. Viņš arī politiku, ideoloģisko darbību vērtē no garīguma viedokļa, jo viņa prāt visam pāri stāv garīgums. Visam pāri stāv garīgums, visam pāri stāv mīla, šajā gadījumā šeit ar mīlu ir domāta morālā stāja. Lieta ir tā, ka Rainis ļoti asi izjūta sociālo taisnīgumu. Nu, ar sociālo taisnīgumu viņš, protams, domāja vienlīdzīgas tiesības visu šķiru pārstāvjiem, visu šķiru pārstājiem. Šajā ziņā viņa pieeja ir tīri, kā teikt, tādā realistiska, materialistiska, ja gribiet, marksistiska. Bet, principā, tā ir pieeja, kurā faktiski tā laika inteliģentam cilvēkam citādāk nemaz nevarēja būt. Rainis cilvēkus dala ne tik daudz šķirās, kā dala godīgos un negodīgos cilvēkos, dala gudros cilvēkos un nevisai gudros cilvēkos. Nu, Raiņa darbībā šis virziens cīņa pret miegainību un atpakaļrāpulību, protams, ka ieņem ļoti lielu. Pirmajā vietā, protams, ir pusideālists, pirms tam apdziedāšanas dziesmu svētkiem sagatavotās apdziedāšanas dziesmas ir. Tas ir materiāls, ko latvieši parasti slēpj un nemīl pieminēt. Visvairāk, ka teikt, necienītā latviešu pašu necienītā Raiņa lūga ir, protams, pusideālists, kurā viņš izsmē latviešu tautā visas tās negatīvās iezīmes, kuras ir radušās, diemžēl, attīstoties vietējai buržuāzijai, proti veikalnieciskums, sautīgums, augstprātība, uzpūtība, tajā pašā laikā zemes izglītības līmenis, inteliģences līmenis un tā tālāk.
Trešais jautājums, kam es gribētu pievērsties, ir tas jautājums, kuru es esmu nosaucis par tautas kapitālu. Runāju par latviešu tautas kapitālu. Rainis savā intelektuālajā darbībā šim jautājumam pievēršas regulāri un ļoti plaši. Pie tam interesanti, ne tikai Raina Dairanas kontekstā, bet es teiktu tā vispār tā laikmeta kontekstā. Es savā laikā interesējos par šo laikmetu, nodarbojos ar tā saucamo pārējais laikmetu, tas ir 19. Gadsimt 80. Gadu līdz Pirmam pasaules karam. Es zinu arī citu tautu, citu, ka teikt, autoru mantoju, un varu droši, ka teikt, ka Raiņam pieeja šajā ziņā vērtējot tautas, ka teikt, ģenēzes problemātiku un tautas, ka teikt, virzības problemātiku ir ļoti nopietna. Raiņas, runājot par latviešu tautas attīstību, par latviešu tautas ģenēzi, un kas ir pirmais aspekts šajā jautājumā, tautas kapitāla jautājumā, izmantoja tā saucamo filoģenēzes likumu. Filoģenēzes likumu, kas tajā laikā bija ļoti, ļoti populārs. Un šodien, protams, pret šo likumu izturas savādāk, bet tajā laikā tas bija ļoti populārs, kaut gan arī šodien viņš, protams, pilnā mērā netiek atmests. Saskaņā ar filoģenēzes likumu, ka teikt, tā galvenā tēze ir tā, ka atsevišķi, ka teikt, cilvēki, atsevišķas tautas savā dzīvē iziet visu cilvēces vēsturi. Sākot, teiksim, no Ādama un no Īvas, tādā koncentrētā veidā un beidzot ar viņu pašu piedzimšanu. Latviešu tauta var bāzēties tikai uz garīgo spēku, neko uz citu, uz militāru, ekonomisko, pat uz intelektuālo spēku mēs nevaram bāzēties, bet uz garīgo spēku. Rainis ir viens no tiem, kas ir attīstījis šo domu, ka mēs esam garā pārāki par visiem, un kā viņš pats raksta, ar garu varam visus uzvarēt, ar garu varam visus uzvarēt. Rainā intelektuālajā mantojumā šis moments ir diezgan pamatīgi attīstīts. Taču, protams, ka Rainis šo momentu neattīstīja vienpusīgi. Tā būtu naivi spriest, jo Rainis, protams, bija gudrs cilvēks, un viņš ļoti labi saprata, kāds ir tautas potenciāls, cik tālu tauta ir tikusi viņa laikā, kādas ir tautas attīstības izredzes turpmāk. Rainis, protams, to ļoti labi saprata, un viņš ne tikai pusideālistā, bet arī Saeimas Rūmās ļoti pamatīgi nolika vietā tos, kuri šo mītu centās uzturēt un demagoģiski izmantot. Rainis runā par mācīšanos nepārtraukti, par to, ka tautai ir jāmācās, no citiem ir jāmācās. Rainis šajā mācīšanās rezultātā, visā šajā mācīšanās problemātikā izdalā tādu īpašu momentu, man gribas teikt īpašu momentu, proti mesianisma izjūtu. Šī mesianisma izjūta tiek piedēvēta arī latviešu tautai un vispār tiek apskatīta latviešu tautas ģenēzes sakarā. Tā ir mesianisma izjūta, tātad spēja glābt citu tautu. Šī mesianisma izjūta Raiņā pārdomās ir gan tīri, ka teikt, tādā individualistiskā variantā, gan tīri kolektīvā variantā, tautas variantā. Es stāvu sargam, guļat biedri jūs. Tātad jūs variet atpūsties, es domāju par jums, es par jums rūpējos, es jūs sargāju, jūs variet atpūsties. Šajā frāzē ir ļoti, ļoti daudz, kas pateikts runājot par šo mesianisma izpratni Raiņa apziņa. Rainis izsakās par to, ka nākotne, cilvēces nākotne izvērtīsies vientautībā, kosmopolītismā, starptautībā, es te citēju viņus vārdus, ka galu galā uz planētas būs viss cilvēce, viena tauta, kā jums teicu.
Nākotnē, es domāju, protams, ļoti svarīgi arī šodien, jo šodien, kas ir nākotnē? Nākotnē tie ir ideāli. Tauta bez ideāliem, bez kaut kādiem mērķiem tiek uzskatīts, ka tā ir tauta, kura ir ne tikai stagnatīva, bet kura vispār, kā teikt, ir, varētu teikt tā, gandrīz jau sabrukusi. Rainis saskatīja, ja nebūs sociālais taisnīgums, tad nebūs arī tautai nekāda nākotnē. No sociālā taisnīguma ir atkarīga tautas nākotnē, jo viņš šo sociālo taisnīgumu sasaista ar tautas perspektīvām vispār. Pie šī jautājuma viņš atgriežas arī 20. Gados Saeimas runās. Šeit sociālais taisnīgums, protams, ir saistīts ar to, ko Rainis sauc par veikalniecisku. Mums šodien ir cita terminoloģija. Raini laikā bija veikalnieki. Šie veikalnieki viņa tekstos parādās jau ļoti agri, faktiski, jau 80. Gados, bet 20. Gados, protams, ka viņi ļoti uzplaukst un par to ir runāts ļoti, ļoti asi un ļoti, ļoti bieži. Tādēļ Raini, principā, 20. Gados jau retais, kurš mīlēja. Rainis šo sociālo taisnīgumu saistīja arī ar domu par vāciešiem, par Vācbaltu likteņiem. Tas, protams, nepatika, jo pret Vācbaltiem visi izturējās, ka teikt, automātiski, kā pret apspiedējiem, tur 7 un cik gadsimtus, bet, kas, protams, ir taisnība, taču Rainis, protams, bija tik gudrs cilvēks, ka saprata, ka tauta, kurā ir tagad pie varas, ka viņa nedrīkst vienpusīgi izturēties pret tik svarīgām lietām, kā sociālo taisnīgumu. Rainis ļoti kritiski, faktiski izteicās arī par lieliniekiem. Rainis prata un nesaudzīgi izteikties par bolševikiem, jo viņš kritizēja bolševikus arī par savu vienpusīgo pieeju sociālā taisnīguma izšķiršanā. Nu, mēs zinām, ka bolševiku pieeja bija šķiriskā pieeja, un, protams, ka tā ir vienpusīga pieeja, jo tā atbalsta tikai zināmu, ka teikt, sabiedrības daļa. Rainis bolševikus kritizēja arī par viņu vienaldzību pret pamatvērtībām, pret zinējspēkiem, cilvēku zinējspēkiem. Proti par bolševiku vienaldzību pret garīgumu, pret mākslu, pret izglītību, pret mīlestību, visām tām garīgām lietām, pret kurām, protams, bolševiki izturējās kā pret sekundārām parādībām. Cilvēka personība, tas arī ir viens no galveniem ka teikt, tādiem faktoriem, kas virza sabiedrības dzīvi, virza valstu dzīvi. Rainis, ka teikt, tautas prata diferencēt un ka teikt, ļoti labi apzinājās, kā to ignorēt, ir pilnīgi aplam. Viņš runāja par mazu tautu, ka teikt, pašsajūtu, par mazu tautu mentalitāti, par mazu tautu, ka teikt, arī dažādām fobijām, par mazu tautu dažādām stihijām. Rainis, protams, ļoti cēlīgi runāja par mazu tautu tieksmi visus vienādi nivelēt, par mazu tautu nespēju, ka teikt, novērtēt personības. Personības lielumu nosaka spēja ziedot sevi tautai. Tas nozīmē, ka teikt, ir jākalpo tautai un ka teikt, visa sava darbība ir jāvelta sabiedrībai. Rainis ļoti labi saprata personību un viduvējību konfrontāciju. Konfrontācija ar viduvējībām saskarē ar viduvējībām, kuras traucē un kuras cenšas, ka teikt, ierobežot personības darbību un nesaprast viņu vai izlikties, ka nesaprot un negrib saprast. Šīs lietas Rainim ir ļoti, ļoti asi pārdzīvotas viņa darbos, ka nebūtu slikti un ka vispār būtu ļoti vērtīgi radīt tādus apstākļus, ka varētu pacelt viduvējību. Lieli domātāji, kā raksta Rainis, vienmēr ir atkarīgi no sava laika. Šiem lielajiem domātājiem ir jāspēj savā domā, savā intelektuālajā darbībā, tātad iet pāri laika robežā.
Izraēļa liktenis, manuprāt, ir traģisks, jo visi viņu, kā teikt, par viņu runā, visi viņu slavē, bet neviens viņu nelasē. Un Rainis to ļoti labi redzēja jau savā laikā. Paldies!